Re! Viss ēters ir te! Gatavošanās iespējamam streikam nav apturējusi pedagogu vēlmi apgūt jaunus veidus, kā radoši atraisīt bērnus. Šodien Talsos skolu un pirmsskolu mūzikas pedagogi mācījās, kā savās nodarbībās izmantot dabu, tās skaņas, kā ar rotaļām veicināt bērnu koncentrēšanos un muzikālo attīstību. Konferences idejas autors ir divas Talsu skolotājas. Rūķītis, ciemosies, sakada raudzīt tev labdien! Talsu pamatskolas telpās šodien skolēnu lomā iejutušies 100 Kurzemes un Zemgales mūzikas pedagogu, lai praktiski apgūtu, kā organizēt stundas, kā raitāk, profesionālāk un bērnam saprotamāk iemācīt uzdevumus. Ikdienā strādājot, vienmēr pietrūkst ideju, bet atbraucot šeit pie Baibas Brīces un pārējiem jaukajiem, mīļajiem lektoriem, mēs gūstam šo bagāžu, lai varētu ar bērniņiem izdzīvot dzīvi krāšņāk, skaistāk. Saspiežam dūras, stipri dūras. Nekādi trolīši atnākuši. Jā, esam pret trolīši atnākuši. Radošais muzikālais pikniks ir tikai viena no metodēm, kas ļauj iesildīt bērnus nodarbību sākumā. Rīgas doma, kuras skolotāja rāda, kā tēlojot robotus, troļļus, ēdot improvizētas pankociņus un labsajūtā murājot, skolēnus var radoši atraisīt. Pēc tam jau notiek jaunās dziesmas mācīšanās, kad bērns ir atvēries un uzticējies skolotājam un atvērs savu radošumu un iesildīs savu ķermeni. Viņš ir gatavs darbam un tad jau tā dziesmas mācīšana ir daudz ātrāk. Bieži vien ikdienā aizmirstās, ka tieši tās rotaļas pat ir vērtīgākas, varbūt nekā tieši tā pamatvielas mācīšanas ar rotaļu var ļoti, ļoti daudz, teiksim, iedot. Jā, to informācija ir būt ātrāk, vieglāk tas bērns uztver. Mūzikas skolotāji var sadarboties arī ar citu mācību priekšmetu pedagogiem, piemēram, Talsu pamatskolas direktore izmēģinājusi, kā ar digitālo tehnoloģiju apgūšanu jaunieši var veidot skaņu skices, gluži kā muzikālu domrakstu. Un tad viņi meklē šīs skaņas dabā, ieraksta telefonā, paši rada skaņas, un tad to visu apvieno šajā datorprogrammā, kurā ir gala rezultāts, mums bija šīks skaņdarbs. Mūzikas skolotāja konference ir divu Talsu pedagogu ideja, un tā notiek jau 4. Reizi. Viena darbojas pirmsskolas izglītībā, otra mūzikas pasaulē ievada pamatskolas audzēkņus. Sākotnēji abas plānojušas konferences rīkot Ziemeļkurzemē, bet lielā pieprasījuma dēļ robežas paplašinātas līdz Zemgalei. Sanita Liepiņa, Terēze Matesone, TV9 pakalni.